vlogu video īstenībā, kur mēs sestdienā braucam visi kopā uz zāli, jo beidzot mēs visi esam veseli, mēs varam atkal iesākt brīvdienas ar treniņu kopā. Ko vada Gustavs, protams? Mēs ar Matildi vienkārši vingrojam. Matildi šragā apkārt pa zāli. Ir krat, katru sestdienu Gustavs taisa vingro savu treniņu, kas saucās brīvdienas starters. Tas ir ganība dambī, septiņā, ja? Jā. Otrais korpus. Un vienkārši nāc trenēties. Ir forši. Ja jums gribas vairāk info, piesakojiet mums Instagramās un uzrakstiet mums vēstu. Mums pastāstīsim. Kadiem tāds balsās laiks, kad ir nedaudz balts ārā, bet līst lietus. Kā nav ne gaišs, ne tumšs, bet ir abi kopā. Tā, kas tev ar balsu? Forša dienas iesākuma arī jums. Svaigas te fliksēju. Nu, kā jūs jūtaties pēc smagā treniņa? Ļoti labi. Es nevarēju uz visu prasīt, jo man jau tā sāpēja prasīt, kad es biju šī sasprindzināju no 4. treniņa. Ai, kā man izdevās auklēt Matildu un novadīt treniņu vienu? Ļoti labi. Jā, Matilda tagad ir vecumā. Viņa sūta bučas. Nevis... Jā, viņa bučas sūtīs. Cikmīgi! Treniņu vidū rāpjās pa visu zāli un lien pie manas pārsvarā un cirīs cilvēkiem starp kājā lien un tā. Kādam ir jāpēc, kad mēs sākam apdomāt kaut ko par sētiņu, ir kādam ieteikumu, kur var dabūt sētiņu? Liekas višķiņi tā, nu, dīvaini likt bērnu sētā, bet... Kādreiz lika? Uz šitiem treniņiem vajadzētu kaut ko. Tas ir viņas signature čupčiks, jā. Viņai pazada otru gumiju un nevar uztaisīt dības vairāk. Zinu, ko es īstenmāk gribētu, ka kāds uzzīmēt mūsu karikatūru? Es vienmēr gribēju zināt, kā es izskatītos karikatūrā. Jā. Tāpēc... Uzzīmēt lielu zodu. Bet, ja kāds no jums vai jūs zināt kādu, kas zīmē ritīgi foršas karikatūras, tad... Tad ierakstat komentāros, mēs ar jums sazināsimies. Kas tas par žestu bija? Tas bija Inna Cikša. Pam, pam, pam! Man diezgan čilā sanāca, ja pievērēšu to kastu, bet mans klients Patriks. Patriks saka, viņam ar šitas sanāks. Nu, es gan viņu esmu pamocījis tikko kādas 30-40 minūtes. Un viņam bišķiņ jēlas kājas ir, bet viņš ir, kā jau es teicu, diezgan pārliecināts, ka viņš arī šito var pievērēt, jau redzēsim. Tik pārliecināts tas? Easy? Ļoti easy. Easy. Čilā. Ok. Pār dibenam jāpārliec. Meitenes vienmēr šito sejtājs, vienmēr restorānos. Nevar izdomāt. Es dzīvi pareizo izvēli. Mēs esam atnākuši beidzot atrast mantiņu priekš ģimenītes Amerikā.
jo mēs viņam katru gadu sūtam Ziemassvētku mantiņu. Tā ir mūsu ikgad tradīcija sūtīt viņiem Ziemassvētkos mantiņu no Latvijas. Man liekas, tā ir tradīcija, ko mēs vēl piekopsim ļoti, ļoti ilgu laiku. I think we found it! Manā. Oh my god, mēs atnākam pie farmūra un paskatīties, kas mums ir galdā klāt. Diēta sāksies rīt. Vai viņa kā tev? Homo novus. Izcils. Ļoti, ļoti, ļoti labs. Teiks vēl nav bijuši ļoti, ļoti iesaka aiziet. Kāda vēl detaļa? Smuks aktieris galvenajās lomās. Labi, es īstenībā viņai piekrītu. Ja es būtu meiteni, tad... Gribi būt laimīgs visu mūžu, tad tev jānospēr subscribe tagad. Un tad vēl jāspēr šito video, vai šito? Šito video. Lai noskatījos, kas bija. Lai noskatījos, kas bija pagājušajā video. Tagad.